No claro, vamos copar a bugaça, essa meia que já entrou 17 para Smith. Colorado Avalanche pred Washington's Capitals, un šodien, kas man izaicina spēlēt, ir Latvijas Valkers. Ok, prieks, čau, viņš arī šeit ar manīm kopā. Čau. Čau visiem, super. Un ko? Tava mīļākā komanda Washington's Capitals, jā? Jā. Super. Un ko? Saka. Šajien ciematienā. Ilgi jau spēlē NFL 17. Vispār NFL. Vispār Xbox. FIFA vairāk. Ok. Šodien arī vakar tik labs laiks bija, nezinu, pasēdēju ārā, iekapāju aļāku, zin kā, negribējās spēlēt, tad baigi daudz. Ok, un man 2 minūtes, par ko man? Labos, labos, labos. Nu, labēc. Labi. Uz priekšu. Nav iekšā, neiet, vēl neiet iekšā. Ova! O, what the fuck?
dabai. Labi. Sasodīs labi spēlē. Washingtons kapitāla aizsardzībā nolādēts. Netiek cauri tik vienkārši. Opā, te varēja būt iespēja. Nē, par vēlu. Jā, šodien arī jums kopā Bulgats pret Latvijas Valkers. Nu ko? Labi. Nolādēs 2 minūtes. Labi. Sūtam visus uz priekšu. Tie vairākumi šādi. Mums tik labi man neiet. Nē. Manējs noraidīts. Par ko mans? Es nespēju. Opa, makinots, aizzi. Wow, aizskrēju prom no rips. Nevēl lagi. Pēdējā sekundē, nu ko... Labi, 0-0. Washingtonu pret, Colorado Avalanche. Labi spēlē pretnieks. Labi. Otrais periods ar sākties. Vēl jāspēlē mazāk, kā minūte un 4 sekundes. Nu neko. Dušē. Aizi. Pret Backstrom. Labi. Sasūdīs nirvāks. Blab. Labi. Ir. Labi. To mēs apskatīsimies. Gabriels Landeskots, kurš gan cits. Bams. Ova. Holbīs. Nebija glābējs. Aizi. Sasūdīts. Labi. Makinots iemetienā. Nu ir, bīstami. Lamos. Jāskrumpēri. Oba. Garenko, nu ko aizsardzībā jāatspēlē. Labi, pārtveram ripu, bet... Tikpat ātri to zaudējumu. Nu ko, oba. Iekšā. Garenko, nu labi, Holbīs. Holbīs dusmīgs, jā.
aiziet. Periods Washingtona sasodīts. Washingtons Capitals pret Colorado Bulgats pret Latvijas Valkeru un jā, skatāmies turpēc skatīties un paldies, ka to darat un paldies par uzaicinājumu. Ova! Nolādēts. Spied ārā no zonas. Labi. Johnsons, labi, Johnsons dabu rip. Zit. No. Labi. Wow. Vēlreiz, mēģina vēlreiz. Kāpēc viņš nedara tā, kā es gribu? Nu. Oba. Labi, 3-0. Palaid. Nu izlaid cauri mani, nu izlaid, nu. Tysons Joss, nu kas spēlētāji? Ok, otrs periods, 2 minūtes, 5 sekundes, vai tikšu līdz spēles beigām. Nē, līdz otrā periodā bējām, vēl otrais periods tikai, ok. Neliela lagi. Aizi. Kādas vēl spēles tev ir? Ko vēl spēlē? FIFU? Hokeju. Kur man tas Kinects? FIFU spēlē, jā? Hokeju. Ko vēl? Man laik nedzir. Battlefield 4. Battlefield var, jā. Tas man arī ir. Periods jau galā. Aiziet. Backstroms pret Dušēnu. Nu ko? Nu taču,
Nu ko? Ej! Holdīs! Piespiedrību... Nu ko? Vēl esam pretnieku zonā. Nu ko? Sasodīts! Labā, Džonsons. 4-0. Labi. Eriks Džonsons vēl joprojām met piekšā vārtus. Labi, tā lūk. Nu, kļūdījās. Nu, pārtvērām ripu. Tā. Piekšā. Labi. 11 minūtes vēl izspēles beigā. Paldies par uzaicinājumu Latvijas Valkanam. Jā, ļoti interesanti spēlēt ar tevi. Esi. Olā. Rīpā. Nu, taču dabūja. Blokķēts metiens. Ai, gandrīz pārtvēra. Icings, nu neko. Pēcējā periodā 5 metieni. Kurā Dolančē un 2 metieni Vašingtonē. Sasodīts iztumjārā komis. Jā, dodam ripu, nu ko. Aizmigo. Kurī 6 metieni Vašingtonai, 20 Avalančiem, nu jā. Vašingtonai mest vārtiem. Nu ko? Nē, pats izgāja aizmugrē. Nu, lādēc. Izgāja drīpu aiz zilās līnijas. Nu ko, atā vienmetiens, nē jā. Tuvāk, vienmetiens tuvāk vidas līnijai, nu ko. Labā, ej! Ah, dievs, tas šito nekamā ir. Atkal aizmugurē, nu ko? Nekamās. 4 minūtes, 62 sekundes līdz spēles beigā. Grigorenko, labi. Braučmēns. Nē. No. Nē, aiziet ripu cauri aizsargiem. Nu, varbūt dabūsim. Nē, nedabūjām ripu. Labi, Rantanens. Nu ko? Aiziet. Iekšā, 5-0. Čipi.
Prescott, Berijs, Kungs, Sasodis. Bla bla bla. Šaujam. Paldies par spēli. Jā, paldies par spēli tev var. Paldies par uzdicinājumu. Jā, ja gribi spēlēt. A ko, pa NHL 18 neko neizdzirdējis? Nē. Nu, labi, dēļ. Paldies, tiks mēs nākušies tādā. Skaties kanālu, jā. Būs vēl spēles.